Seska eti skaidri un epar protamin norādas, cik nopietns un svarīgs ir ielas satiksmes kārtošanas jautājums mūsu laikā. Valdība dara visu, lai izpētītu šo satiksmes nelaimes gadījumus, lai ar jauniem apstākļiem piemērotiem likumiem un instrukcijām vai citādā veidā nodrošinātu gājējus un braucējus pret satiksmes nelaimēm. Tomēr, arī katra pilsoņa pienākums savas un citu pilsoņu drošības labā piegriezt ielas kārtībai un drošībai nepieciešamo uzmanību. Lai cīņa ar satiksmes nelaimēm būtu sekmīga, visiem braucējiem un gājējiem, kā pieaugušiem, tā bērniem, kā pilsētā tā uz laukiem, jāzina un stingri jāizpilda satiksmes noteikumi un kustību regulējošo zīmju un policijas posteņu norādījumi. Šīs nepieciešamās ziņas jums sniegsim skatos un vārdos. Jūsu interesēs ir šīs ziņas iegaumēt un tālāk izplatīt.